Esiet sveicināti sporta draugi! 31. marts 2015. gads un esam atkal Liepājā. Liepājas olimpiskā centra ledus hallē, kur pēc nepilnas minūtes sāksies otrā fināla spēle par bronzas medaļām starp klubiem hokeja klubs Liepāja un hokeja klubu Zemgale LLU vienībā. Nu un vēl ceturtais uzbrucēja trīnieks spēlē pieteikts. 16. Numurs Artūrs Mickevičs, 73. Miks Komuls un vārti. Un vārti. Nepaspēju vēl jūs iepazīstināt ar visu komandas Liepājas sastāvu, kad jau mums pirmie gūtie vārti šajā spēlē. Nu redzam atkārtojumā un atkal vārtu priekša. 7. Numurs gūst vārtus Rihards Remiņš, otrās maiņas uzbrucējs un burtiski paiet pāris sekundes, kad liepājnieki atbild ar savu trumpja dūzi un izlīdzina rezultātu. Labi pacīnījās, var teikt, viss piecinieks. Vakar, diemžēl, man šī iespēja gāja secen, otro fināla spēli neredzēju, jo atrados šeit un komentēju jums hokeju. Un vārti! Nosauksim to par tādu kārtīgu darba golu. Par darbu vārtiem. Un pirmās trešdaļas 10. Minūtē liepājnieki izvirzās vadībā. 10 punkti, 2 vārti, 8 piespēles. Mārtiņš Gipters no Liepājas 2 vārti, 7 piespēles. Ieņem otro pozīciju, rezultatīvākais Zemgales vienībā Jānis Bulītis. Ar 5 piespēlēm 5 punkti, 5. Vieta un mums ir trešie gūtie vārti. Trešie gūtie vārti 6. Minūtē. Dmitrijs Korņīlovs. Meklē labāku pozīciju un kļūtu piespēlē. Šoreiz tikai neizdodas liepājniekiem izraidīt ripārā no zonas. Vārti. Vārti. Rezultāts kļūst 3-2. Lielais skaitliskais vairākums ir realizēts. 9. Minūtē tātad panāk zemgalieši jau daudz labvēlīgāko, daudz patīkamāko. Nu, Liepājā varētu būt līdzīgi. Tas gan saistīts gan ar hokeju, gan ar futbolu. Gan basketbolu, nu un arī, es domāju, ar floorbolu, kas ieņem jau ļoti nozīmīgu vietu Liepājas sporta dzīvē. Un vārti, lūdzu! Ļoti ātri realizēts skaitliskais vairākums. Tātad Māris Diļevka var atgriezties laukumā. Nu, no diezgan pateicīgā 3-1. 20 minūtes mums priekšā un izgājiens. Vārti! Nu, redzam, ka ļoti motivēti iznāca liepājnieku uz trešo trešdaļu. Tiešām tā viņš šķita, ka gaidīja pārtraukumu mainieki. Urbats spēlēs ar Mogo vienību. Atgādināšu tur sērijā rezultāts 1-1. Vārti! Tomēr vārti ļoti neapmierināts. Konrāds ir par šo vārtu zaudējumu. Nu, liepājnieki. Latvijas dāma izlasē, kur spēlēs Francijā no 12. Aprīļa. Šeit atkal karsti. Šoreiz labi nospēlēja vārtsargs. Nopietni pretinieki. Nopietni pretinieki ir Latvijas dāma izlasē, nu, netipiska aina un vārti. Jā, mēs redzam, ka ļoti tālu bija vārtsarga nūja. Reti, kad mēs to esam redzējuši, kad Konrāda vai vispār vārtsarga nūja atrodas pie zilās līnijas. Nu, šeit arī tālu piespēle. Un, oj, kas pa kombināciju, kas pa skaistu kombināciju. Pietrūk tik paša galvenā. Vārti!
ļoti skaists gols, ļoti skaists gols. 22. Numurs Liepājnieku sastāvā. Mārtiņš Gipters, komandas kapteins. Nu, Mārtiņš Gipters. Uz pēdējām sekundēm Mārtiņš Saniņš, bet nu, tas jau vairs būtiski neko neietekmēs spēles gala iznākumā. Nu, līdz ar šo metienu, nu, tā laikam darīt nevajag. Bet spēles signāli gūt vārds. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. 7-3 Liepājnieku pārspēj Zemgales vienību.